Re, viss ēters ir te! Tiešām kalendārs ir blīvs, ne tikai pulkstenis, bet vispār šajās dienās ir ārkārtīgi daudz, kas viss notiek. Ir Liepājā, piemēram, valsts zirgs, nē, tas ir cits kaut kas. Liepājā jūras svētki. Jā, ne, Straupē Vindaru svētki, Liepājā, gribēju teikt, vasaras festivāls Liepājā Lake Music sākas. Jā, Ogrē skvēra koncerti, Rīgā, kā jūs stāstījām, apkaimju dažādas aktivitātes saistībā ar kultūras programmu un arī Kultūras akadēmijas dārzā. Un par to jau tad zinās vairāk stāstīt Ilze. Labrīt. Labrīt. Labrīt, jā, Latvijas kultūras akadēmijas dārzā, pagalmā un arī ēkā šovakar mistisks, maģisks nakts pasākums festivāls. Vairāk par gaidāmo šo te mistisko nakts festivālu varēs pastāstīt Latvijas kultūras akadēmijas organizācijas pārstāvis un arī festivāla Valpurģa organizators Elza Strazdiņa un Anna Paula Veidemana. Labrīt, un arī mūziķi mums tepat blakus ir, ar viņiem aprunāsimies pēc brītiņa, bet meitenes vispirms jautāšu jums. Valpurģa nakts tradīcijas dažādās valstīs tiek svinētas citādi. Kādas svinības esat iecerējuši šovakar te Rīgā? Es domāju, ka mēs vienā varam teikt grandiozas, skaļas, košas. Kā tu vēl raksturot? Fantastiskas zaļas īstenībā arī. Un tādas vasaru riktīgi pilnbriedu sagaidošas. Jā. Valpurģi un Valpurģu nakts ir tāda mistiska un maģiska nakts. Kādas tradīcijas ievērosiet šovakar un šonakt festivālā? Mums ir savas tradīcijas, kas tradicionāli tiek ievērotas jau gadu gadiem. Vienā tām ir agens dedzināšana. Mums ir vairākas skatuves. Ko jā, mums ir četras skatuves šogad. Klangas, Ramana, Dvinga un Slasts, uz kuriem kāps vairāk kā 13 izpildītāji, dažādu žandru. Sinerģija mums būs, ka arī mums ir kinozāle, kurā mēs rādām katru gadu studentu filmas. Tā kā jā, mums ir plaša programma, pēc kuras mēs pieturamies un būs ļoti, ļoti forši. Tā teikt, šis ir tāds viens no lielākajiem un grandiozākajiem pasākumiem pēc divu gadu pauzītes. Ja kopumā es lūgtu raksturot, kāds ir bijis šis te laiks Latvijas kultūras akadēmijā? Noteikti sarežģīts, teiksim tā. Es un netiem bijis daudz grūtāk izveidot to saikni ar vidi, kurā viņi atrodas. Un ir zudus tā pēcticība, kas ir bijis šim pasākumam. Arī iepriekš, piemēram, Valpurģiem nāca, tāpēc, ka viņi zināja, ka te ir Valpurģi un ir jānāk. Un tad mūsu uzdevums un akadēmijas uzdevums ir bijis piesaistīt šo studentus un atgūt to saikni, lai studenti zina, ka šī ir tā vieta, kur ir jābūt, un tā ir tā īstām pareizā. Un šis būs tas vakars un nakts, kur ir jābūt? Jā, noteikti. Vēl, protams, arī, lai pasākums būtu izdevies un tikai pozitīvām emocijām, pilns kas apmeklētājiem noteikti jāievēro dodoties uz festivālu. Pirmais noteikums ir, teritorijā tiek ielaists cilvēki, kas sasnieguši 18 gadu vecumu. Tas ir viens. Ir aizliegts ienest dzērienus teritorijā un ēdienus, alkoholiskos dzērienus, jā. Un bērni netiks ielaisti, kā arī šķirosim atkritumus. Mums būs plasmasas, papīra un pāris atdzīvot atkritumu konteineri. Līdz ar to rūpēsimies par dabu, rūpēsimies cits par citu. Un noteikti nevajag aizmirst savu Valpurģa biļetu paņemt līdz, kā arī ID karti, jo tās tiks visiem pieejas pārbaudītas. Ļoti labi. Meitenes tātad ieskicēja festivāla organizatorisko pusi, bet tagad jautāšu muzikālajiem pārstāvjiem. Puiši, iepazīstiniet ar sevi. Labrīt. Labrīt. Kas jūs esat? Mēs esam grupa Emberg. Mēs esam Valpurģa festivāla dalībnieki. Šis mums būs pirmais gads šajā festivālā. Un mēs esam alternatīvās roka un popa mūzikas grupa. Kā arī mums iznāca albums pavisam nesen šajā vasarā ar nosaukumu, kā šis vispār bija jāsaprot. Un tas ir pieejams visās straumēšanas vietnēs, un mēs izpildīsim vienu no šī albuma dziesmā Maģija, kurai ir arī videoklips YouTube. Tā kā ceram, ka jums patiks. Tātad šorīt jau mēs varēsim dzirdēt tādas mistiskas notis un muzikālas noskaņas, kuras, protams, varēs baudīt arī vakarā un naktī festivālā. Tieši tā. Tieši tā. Tāda, lai skan. Lai skan. Savas zemes man
kur saule stari beidzas, kur zvaigžņu debes sākas, un tas, kā nenāc līdzi, guļ tavā sirdsapziņā. Mēs meklēsim maģiju, debes zvaigžņu sakaros, un trīs vilki mēnesim saugs. Mēs meklēsim maģiju, debes zvaigžņu sakaros, un trīs vilki mēnesim saugs. Tavā sirdsapziņā. Bet mēs meklēsim maģiju, debes zvaigznes sakaros, un trīs vilki mēs.